Re, viss ēters ir te. Silts laiks. Daudz dodas veldzēties pie ūdeņiem, vai ne? Jā. Bet, nu, diemžēl ir tāds joprojām, es pat nezinu, kā to nosaukt. Nu, es to nevaru nosaukt par ieradumu. Tas ir tāda... Tāda neapdomība, jā. Neapdomība vēl ir ļoti maiga. Neuzmanība. Pērnu traumatoloģijas un ortopēdijas slimnīcā nonāca vairāk nekā 20 cilvēku, kuri guva smagas traumas lecot uz galvas ūdenī. Kam paveicās, tie visu atlikušo mūžu pavadīs ratiņkrēslā, kam nē, tie atlikušos dzīves gadus, nu, tiem jāpaved gultā, spējot pagrozīt vienu galvu. Kāpēc lekšana uz galvas ūdenī ir ļoti, ļoti bīstama nodarbe? Un kādas sekas varbūt vienīgam lecienam par to Uldis Birziņš pastāstīs? Tas ir neprāts. Tā par lekšanu uz galvas ūdenī stāst Nacionālā rehabilitācijas centra Vaivara ārste Inese Svikliņa. Viņai ikdienas darbā regulāri nāk saskarties ar cilvēkiem, kuri lecot uz galvas ūdenī guvuši smagas traumas. Ja kāds naivi domā, ka lecot ūdenī ar rokām pa priekšu, rokas būs tās, kas viņu no šī no akmens, upes dibena vai kā atstums nost, un tu varēsi uztaisīt šo plūdeno kustību uz augšu, aizmirstiet. Rokas nostrādā ātrāk nekā galva, viņas sen saskaroties ar gruntu ir aizgājušas uz sāniem, un nākošais, ko tu jūti, ir trieciens ar zodu vai pieri vai kā pret grunti. Pēc lekšanas ūdenī atsitoties ar galvu pret zemi, tiek traumēts mugurkauls sākot no kakla daļas. Ārstiem jāveic ilgas un sarežģītas operācijas, mēģinot saglābt to, kas vēl glābjams. Vai nu skriemeles izmežģās, un viss, kas ir iekšā, respektīvi muguras smadzenes, tiek saspiestas, un cilvēks tiek paralizēts. Jeb arī skriemeles saspiež, šembas saspiež kanālu, kur atrodas muguras smadzenes, un viņas tiek bojātas bieži vien neatgriezeniski. Kam paveicas, tie nonāk ratiņkrēslā, kam nepaveicas, paliek guļot gultā uz visu atlikušo mūžu, spējot vien pakustināt galvu. Ratiņkrēslā sēdošiem rehabilitācijas process ilgst mēnešiem, pat gadiem ilgi, līdz tiek atgūta daļa no maņām. Vispār nav rokas, tu spēj kustināt tikai galvu un pavilkt plecus uz augšu. Nākošā kustība, ko tu spēj darīt, vienu līmeni zemā, ka tu spēj rokas salocīt, bet atpakaļ atlocīt tu viņas nespēj, bet nu, vismaz kaut kas. Nākošais līmenis, ka pieslēdzās, ir plaukstiņas, ka tu var sākt lietot plaukstu locītavu. Jau vairāk, man kā ārstam šķiet daudz, cilvēkam absolūti nē. Nākošais līmenis, ka pieslēdzās triceps, tad tu vari darbināt roku, bet nav pirkstu. Bet padomājiet, cik daudz aktivitātes mēs veicam tieši ar pirkstiem. Ir traucēta jušana, tu nejūti neko, ieskaitot arī seksuālai funkcijai nepieciešamos orgānus. Ir problēmas ar visām tualetes vajadzībām, tu nespēj kontrolēt nevienu ne otru izvadi. Bērnu Kliniskajā universitātes slimnīcā stāsta, liela daļa no cilvēkiem, kas gūs šādas traumas, ir pusaudži. Iedzer aliņu un izdomā, o, es tādiņu parādīšu, kāds es mačo. Jā, un rezultātā mačo sēž invalīdu krēslā. Tādēļ ārsts aicina vecāks aprunāties ar saviem bērniem un pastāstīt, kādas sekas draud vienam lecienam uz galvas upē vai ezerā. Uldis Birziņš, Lauža Dundurs, Latvijas televīzija.